Paldies. Nākamā debatēm pieteikusies Lijāna Lāne. Jā. Pēc šīm garajām 2 dienām es beidzot jūtos ļoti iedvesmot, jo runa ir par Venēcijas bienāli, un es sākšu ar tādu nelielu līdzību, ja mēs runājam par ekonomisko atdevi. Atgādināšu par pasaules slaveno mākslinieku Rotko, kura ģimene bēga no okupantiem no Daugavpils uz ASV. Un, vai cik smieklīgi, jā. Un viņam viena no bagātākajām viesnīcām Four Seasons pasūtināja gleznas savam restorānam. Tas bija 50. gadu vidus, 60. gadu, laikam pats sākums. Viņš uzgleznoja šīs gleznas, tad viņš aizgāja uz to Four Seasons restorānu, kas bija viens no dārgākajiem restorāniem Manhattanā. Tad viņš redzēja to gramojošo, ļoti bagāto publiku un pārdomāja, viņš lauza apmēram $37,000 līgumu un nolēma neizstādīt gleznas šajā dārgajā restorānā, jo māksla viņam bija sakrāla, metafiziska, un viņš nespēja iedomāties, ka viņa gleznas kalpotu tikai kā fons gramojošai bagātai publikai. Līdz ar to tāda bija viņa izpratne par ekonomisko atdevi. Mēs te dzirdējām tādu cilvēku komentārus, kuri nekad nav piedalījušies mākslas projektos, nekad nav plānojuši mākslas projektus, kuriem nav ne mazākā priekšstata pat par to, ka mākslinieki ir cilvēki, kuri ne tikai rada idejas, bet arī tās izpilda. Un noslēgumā es iezīmēšu kontekstu. Tātad Venēcijā tiks prezentēta, Venēcijas sauklis ir mazie toņi vai mazās nianses, tātad pasaules māksla pievērš mazo lietu dievam, niansēm, kas ir ļoti pareizi, jo māksla ir tāda parādība, laikmetīgā māksla, kas neļauj mums kļūt truliem. Jo mēs te redzam arī šajās telpās, ka tie, kur ir ļoti distancēti no mākslas, vienkārši ir ārkārtīgi aptruluši. Un es tikai iezīmēšu kontekstu, kas ir ļoti svarīgi, kas ir jāsaprot, ka padomju okupācijas laikā Latvijai dalība Venēcijas bienālē bija liegta. 80. gadu vidū, sajūtot brīvības smaržu un cerību, Rīga un Latvijas mākslas aktivitātes burtiski uzsprāga. Mana paudze atceras ļoti labi. Notika Augusta Sukuta organizētās kino dienas, kas bija ļoti liels notikums, jo beidzot Rīgā rādīja pasaules kino. Iznāca žurnāls Avots ar brīnišķīgām grafikām, uzplauka tāds ekspresionisms, modernā ekspresionismu virziens. Kā arī notika šī nepieradinātās mākslas asamblējas pasākums, kas bija burtiski izraušanās no okupācijas gadu un okupantu radītā kulturālā sasmakuma un bezgaisa. Un kā arī 80. gadu beigās uzplauka kustība, kurā piedalījos arī es, nepieradināto sajūtu restaurācijas darbnīca, Hardijs Lediņš un tā tālāk un tā tālāk. Un kopā starp cita laikmetīgās mākslas centru es arī piedalījos Hardija Lediņa gada organizācijā un varu apliecināt, ka šī nevalstiskā organizācija strādā ļoti augstā līmenī un tapa jaunas simfonijas. Es pieļauju, ka jūs to neziniet, bet tāpēc es to stāstu. Tapa simfonijas un Hardija Lediņa fenomenālā māksla tiks svinēta Latvijā visu gadu. Tāpēc es esmu ļoti, ļoti iedvesmota par faktu, ka Rīgai
tagad ir iespēja piedalīties pasaules klases bienālē, prezentēt mūsu izlaušanos no okupantu sasmakuma un ar nepieradinātās mākslas šo te asamblējas prezentāciju. Mūsdienās māksla nav tikai konkrēti priekšmeti, kuri kaut kur jāizvieto. Mūsdienās, tie, kas seko mākslai, man liekas, ka tie, kas izteicās pirms manis, nepārāk seko, jo tad viņi zinātu, ka, piemēram, mūsdienās telniecība var būt virtuāli. Mums veselu gadu caur lietotni mēs varējām pieslēgties dažādās Rīgas vietās un skatīties uz ģeniālajām, virtuālajām Ginta Gabrāna skulptūrām Rīgas telpā. Un šobrīd arī viņam ir ļoti interesanta izstāde tepat Rīgas mākslas telpā algoritmu kopienas, kas ir tāda ļoti dziļa ironija par mūsdienu sabiedrību. Līdz ar to es teiktu, ka 100 000 Venēcijas bienālē ir ļoti tāda mērena summa, jo mūsdienu māksla ir ārkārtīgi dārga. Rīga būs ļoti liela ieguvēja no tā, ka mēs stāstīsim savu stāstu. Kāda būs ekonomiskā atdeva, varbūt, ka opozīcija var pajautāt Rotko Garam, viņš varētu pastāstīt kādā spiritiskā seansā. Un es aicinu pozīciju balsot par šo brīnišķīgo, iedvesmojošo pasākumu, kas mūs gaida, kā arī neraugoties uz to, ka mākslinieki Mara un Rolis, kā es uzzinu, māte vai tēvs ir Nacionāla apvienība, ko es pat nezināju. Mara un Rolis ir pasaules slaveni modes mākslinieki, kuri plūkuši laurus Parīzē, Japānā. Šīs lietas ir jāzina, lai tās vērtētu. Ja nezinu, tad nevajag vērtēt. Un viņi ir taisījuši tērpus operu izrādēm, arī starptautiskos operu teātros. Tā ir tiešām pasaules klase, tie ir mūsu ģēniji. Man nav ne mazāko šaubu, ka šī ekspozīcija būs izcila, un es novēlu katram no mums to redzēt. Paldies!